tādā valstī dzīvojam, tiesiskā valstī. Tad man vēl pārsteidz arī šis te tiesas lēmums par to, ka netiek piemērots tas drošības līdzeklis, kuras esmu lūgusi. Vai ne? Līdz ar to man tomēr pastāv bažas, ka es varētu tikt ietekmēt. Nu, un man pārsteidz arī šis te dokuments, kurš ir ierobežotas pieejamības, tomēr bijis un tiek publiskots. Nu, tas man pārsteidz. Man pārsteidz arī tieši konkrēti vērsīšos pret LNT šoreiz. Kā viņi kā žurnālisti varēja to darīt, man tas pārsteidz. Nu, nu ziniet, ja es pieņemu, ka es žurnālistiem savu iesniegumu neesmu devusi un kopijas izplatījusi, līdz ar to nu, man pastāv zināmas bažas par to, kā šie tie dokumenti var tik vienkārši no tiesas parādīties publiskajā telpā masu medijos. Es esmu griezusies arī Valsts datu aizsardzības inspekcijā pārbaudīt šo te, vai ir pārkāpums un tieslietu ministrijai uzrakstījies arī veik pārbaudu. Es uzskatu, ka mēs tomēr dzīvojam tiesiskā valstī un varbūt ir pienācis laiks izvēlēties, kurā pusē mēs stāvam.